Mājas kafejnīcu dienas ir ik vasaras tradīcija Latvijā. Jēkabpilī un Krustpilī šogad bija 9 vietas, kas pārtapa par mājas kafejnīcām. Viena no tām – Jēkabpils vēstures muzeja brīvdabas nodaļa Sēļu sēta. Ikvienam bija iespēja iepazīties ar šokolādes vēsturi un pagatavot savus gardumus. Šokolāde vienmēr ir topā, ir lieliem un maziņiem. Kaut gan mums bija doma, ka šis pasākums ir vairāk tā kā bērniem, bet kā jūs redzat, mūsu pulciņš ir tik liels ar pieaugušiem cilvēkiem, šokolāde garšo arī pieaugušajiem. Vairāk nekā 25 cilvēki bija ieradušies muzejā, lai uzzinātu ko jaunu, kā arī nogaršotu šokolādi. Tās vēsture aizsākās pirms teju 4000 gadu mūsdienu Meksikā. Tā ir vieta, kurā atrada pirmos kakao augus. Senāk kakao pupiņas izmantoja kā naudas vienību. Par divām vīrietis varēja nopirkt sievieti. Tad apmeklētāji bija izzinājuši vēsturi, sākās aktīva darbošanās. Katrs pagatavoja sev īpašo šokolādes tāfelīti. Ar pārtikas krāsvielu tika izkrāsotas formiņas, kurās pēc tam tika ielieta gan baltā, gan tumšā šokolāde, un pievienotas citas sastāvdaļas, piemēram, rieksti un zefīri. Tāpat dalībnieki varēja izgreznot savu kēksiņu un našķoties ar baltās un melnās šokolādes fondī ar augļiem. Ja saldumu bija par daudz, piedāvājumā bija piparmētru tēļa. Visvairāk patīk redzēt, kā mazā ir ļoti nodarbināta. Pati meistarklasīte patiesībā šeit bija daudz vairāk ko darīt, nekā es biju domājusi. Savukārt 7. un 8. septembrī mājas kafejnīcu dienas tiks rīkotas Sēlijas salās. Izcelkušos viesus uzņems 28 vietās, piemēram Sēlpilī, Kaldabruņā, Rubenes salas un Ritas pagastā, kā arī Gārsenē. Kāte Katrīna Strode, Rihards Saliņš, Vidusdaugavas televīzija.